Re! Viss ēters ir te! Tieši šodien aprit 152 gadi kopš izcilā Latgales garīdznieka, Rēzeknes valsts skolotāja institūta direktora un pedagogu tiesību aizstāvja Nikodema Rāncāna dzimšanas. Lai godinātu viņa, kā arī citu kultūras dižgaru piemiņu, latgaliešu kultūras biedrība kopā ar domu biedriem nu pat Rēzeknē, Miera ielas kapos, talkā sakopa spilgtāko personību kapa vietas. Katrs no Miera ielas kapos Rēzeknē apbedītajiem dižgariem ir atvēris veselu vēstures lapu, sikā Latvijas valsts izveidē tā reģionā attīstībā, jo te jau 10 gadu garumā Latgaliešu kultūras biedrība kopā ar domu biedriem septembrī apmeklē un sakopja nozīmīgāko valsts vīru un sabiedrisko darbinieku kapa vietas. Pīzavīno es labprot, kaut ar nelielu davumu kopi ir sakūpti skaisti, bet nu, tā atdodot gūdu kultūras darbiņīkim itamā saulainajā un skaistajā piecpušdīņā. Tas ir labokīs, ko varam darēt visi kopā. Mīra ielas kopi pirmos republikas laikā bija tie vīta, kur tī izcilīja Latgolas cilvēki, kas aizgomu žēbā faktiski arī tika globoti. Tī bija faktiski pirmī, kas bija gyvuši, nu, jāsaka, Pēterpilī, jā, tu augstāku izglītību. Septembris kapu sakopšanas talkā izvēlēts, jo šajā laikā ir dzimis katoļu garīdznieks, pedagogs un rakstnieks Nikodems Rāncāns. Tieši viņam ir liela loma augstākās izglītības veicināšanā, kā arī latgalisko vērtību izcelšanā. Tas pirmam kortam ir apvuicēba latviešu valodā. 1908. Gads Greškānu zemkūpēbas škola, kur tas viss aizasokās. Tad, protams, arī školotoju izglītošanu. Rāncāns to jau darēja Pēterpilī, un principā var sacēt, ka es apzinotu visu milžu ir paļēdzējis latgaļīšam īgjūt izglītēbu. Arī Latgales kongresā, principā, Trasuns ir organizējis, Rāncāns ir pīzadaļējis. Latgales kongresā 1917. Gadā nolems, ka Latgales, Vidzemes un Kurzemes latvieši ir viena tauta, kam jāapvienojas, un tas bija pirmais neatkarīgas Latvijas stūrakmens. Būdami valsts vīri, kungi spēja attīstīt arī latgaliešu literatūru, iesaistījās atmodas aktivitātēs. Ja mēs varamies, piemēram, izbroļam skrindam, tad atkal katram ir savs stosts, bet Kazimirs ir saistēts ar laikrakstu Driva, Antons ir saistēts ar pirmo dzejas antoloģiju un, principā, arī ar gramatiku. Arī vēsturiski nozīmīgu personību kapu vietu sakopšanas situācijas ir ļoti dažādas. Par daļu gādību uzņēmušies radinieki vai pašvaldība, citas aizmirstas, bet vēl kādām tuvinieku nav un tad izpalīdz kaimiņi un nevalstiskas organizācijas. Es domāju, ka vispār te ir katoļu pusē mūsu novadā tāda tradīcija, ka ja mēs savus radinieku kopus sakūpam un ja ir kāds kops, kurš tur aizauc vai naujam kādu tiviņīku, mēs vienmēr apkūpam. Talkā sakopt arī Latvijas brīvības cīņā skritušo karavīru, Rēzeknes atbrīvotāju no bolševikiem piemiņas vieta. Ausma sprukta Kozule Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.